Tas pikets, kas attiecās uz aizliegumu, nē, tas arī netiks neaizliegts, nekas. Nu, būtu arī no manas puses varbūt nepareizi ētiski, kad ja piketē pret manu lēmumu, es vēlreiz pieņemtu aizliegumu. Tikai es arī to arī teicu publiskā telpā, es uzskatu, ka pikets par piketa aizliegumu nekādu labumu nevar dot. Labumu var dot, ja cilvēki ir konstruktīvi.